Esmu Latvijas patriots, ir laba sajūta apzinoties, ka palīdz valstī. Tā saka jaunieši, kuri paralēli darbam vai mācībām brīvajā laikā nolēmuši apgūt militārās zināšanas, lai X stundā palīdzētu aizstāvēt Latvijas neatkarību. Aizvien vairāk iedzīvotājs stājas zemes sardzē. Šodien valdība no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem gandrīz 800 tūkstoši eiro atvēlēja zemes sargu un jaunsargu mācībām. Un stāst Judīta Čunka. Uzrakstīts iesniegums, nokārtoti vajadzīgie dokumenti un pārbaudīta veselība. Šodien saņemts formas tērps. Tam ir jauni, viņi tādi diezgan kokaini šnorējums. Lielākos pārgājienus uzvelk vienu kokvilnu zeķi, vienu vilnu zeķi, dubulu zeķi un viss nav nekādas tulznes. Un ir ok. Zabak tiešām ļoti labi. Nemaz nav smagi. Sakarā ar Ukrainas notikumiem ļoti daudzi latviešu puikas papildina zemsardzes ierindas. Man ir mazs biznesa, esmu mazs uzņēmuma vadītājs. Tā kā laiku var saplānot? Var saplānot, jā. Es pats plānoju savu laiku, varu uzticēt kolēģiem vadīt manu uzņēmumu. Pats izdomāju, sakarā arī ar Ukrainu, ka tur tagad tādi kāri notiek, tāpēc es arī izdomāju šeit pieteikties. Ja jau palīdz valstī, tad jau pats par sevi labu sajūtu. Zemes sardzes 17. Pretgaisa aizsardzības bataljona rinda šodien papildina 13 jauni zemes sargi. Šodien kandidāti to dzvērast un kļūst par pilntiesīgiem zemes sargiem. Apzinoties atbildīt savas tautas un likuma priekšā. Zvēra būtu uzticīgs Latvijas republikai, tās satversmē un likumīgajai valdībai. Netaupot spēks, veselību un dzīvību, sargāt Latvijas valsts un tās neatkarību. Pēdējā laikā iedzīvotāji interesi par iespēju iestāties zemes sardzē un brīvajā laikā apgūt militārās zināšanas palielinās. Iepriekš likās, ka nekas nevar notikt ar mums, bet kas tagad pasaulē notiek, jau tāds šaubas sāk rasties. Un man arī es tādā zīmīgā datumā pats es dzimstu 20. Janvārī, kad barikādes man tur opīts stāvēja, un es pats arī domāju, varbūt kaut ko varu manu omi izsūtīt arī uz Sibīriju bijusi, un tad kaut kā gribas, kad daudziem mums to nevajadzētu, vajadzētu 2-3 dienas parādīt, ka mēs te varam paši stāvēt, ka mēs negribam no viena ielaist, un tad jau mums atnāk palīgā citi spēki. Viņam jāsaprot to, ka šie te pienākumi pret valsti nebūs tikai tā, ka es uzvilcu esmu formu, un tagad es esmu kļūst, karavīrs. Viņiem jāsaprot to, ka notiek mācības, notiek visdažādas aktivitātes. Viņiem ir jānāk un jābūt gataviem. Nav noslēpums, tā X stundā viņiem ir jābūt gataviem paņemt ierodas un doties aizstāvēt savu valsti. Zemes sardze ir gatava uzņemt un apmācīt visus brīvprātīgos, ja vien ir pietiekams finansējums. Aizsardzības ministrija uzskata, ņemot vērā šī brīža drošības situācija Eiropā, zemes sardze ir jāstiprina un jāmodernizē. Pēc aizsardzības ministra lūguma valdības šodien zemes sardzē piešķīra 780 tūkstoši eiro apmācībai un jaunsardzes nometņu rīkošanai. Ja ņem vērā to, ka tagad iestājas zemes sardzē, teiksim, jaunā gada gājuma cilvēki, tātad viņiem uz tiksim, militāro apmācību ir zināšanas ir ļoti ierobežotas. Un tāpēc var teikt, ka cilvēki ir jāsagatavo no militārajām dienestām, vai tas ir zemesardzē, vai kur citur ir no nulles. Gods kalpot Latvijai. Stādies ierindā. Klausos. Papildu finansējums ļaus apmācīt ap 500 jaunu zemessargu. Vēl 1800 jaunsargu šogad varēs piedalīties mācību nometnēs. Šobrīd zemessardzē ir ap 8000 zemessargu. Tā ir armijas kadru rezerve. Bieži vien pēc kāda laika daudzi zemessargi pāriet uz profesionālo dienestu. Judīta Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.